Mēs esam Austriņu mājā. Un jāsaka tā, te vēl veidoties, kopt un darīt darba ir daudz, bet kas ir padarīts, tas ir padarīts. Nav ar milzīgiem, kā saka, lieliem puķu klājieniem vai ļoti pārbagatīgi, bet kas man visvairāk šai mājā patīk, tas, ka skaties uz kuru pusi gribi, pie mājas teritorijas pienāk skaisti rudzu labības lauki. Un tie labības lauki, es vienmēr saku, ir kā skaistas puķu dobas papildinājums mūsu mājai, kurā mēs arī, kā saka, cilvēks dzīvo, un šis nenorobežojums rada tādu atvērtību sauru, bet reizē arī uzliek par pienākumu ļoti daudz kopt un pļaut un darīt. Bet nekas, cilvēki cenšas, un par to jau ir prieks.